Pašvaldība turpina attīstīt stropu atpūtas zonu. Īpaši rosīgs darbs ik gadu notiek gatavojoties vasaras sezonai, lai pilsētas iedzīvotāji un viesi varētu baudīt atpūtu pie ūdens labiekārtotā un sakoptā vidē. Apliecinājums vērienīgam darbam, kas veikts pludmuļu uzturēšanā un infrastruktūras uzlabošanā, ir divi zilie karogi, kas vasaras pirmajā dienā sāka plīvot stropu centrālajā pludmalē un stropu vilnī. Mūsu pilsēta iegūs šo pasaules populārāko turisma ekosertifikātu jau 16. Gadu pēc kārtas. Peldvietām, lai iegūtu zilā karoga balvu, ir jāatbilst vairāk nekā 30 kritērijiem, kas ir sadalīti 4 grupās – vides izglītība un informācija, drošība, apsaimniekošana un servis, ūdens kvalitāte. Komisija, vērtējot Daugavpils pieteikumu, lielu vērību pievērsusi tam, cik liels darbs ieguldīts, pielāgojot pludmaļu infrastruktūru dažādu iedzīvotāju kategoriju vajadzībām, kā arī ekskluzīvām atpūtas iespējām, kas pieejamas daugavpiliešiem un pilsētas viesiem. Īpašu atzinību guvusi peldvieta cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kuras iekārtošana šobrīd notiek stropu centrālajā pludmalē. Lai karogs ir izcilības zīme gan par drošību, gan par vides kvalitāti, tas ir simbols tādam darbam, kas bieži vien ir norit visa gada garumā pašvaldībā un kas ir ļoti apjomīgs darbs. Tas, ko mēs redzam, ar paskatoties, teiksim, kāda šī vieta bija, un es labi atceros pirmo karogu pacelšanu Daugavpils peldvietā, mēs redzam šo fantastisko attīstību, kas ir notikusi, kas joprojām notiek, kad šīs peldvietas, viņas kļūst par tādu turismu destināciju gan vietējiem iedzīvotājiem, gan turistiem. Pilī ir tādi bonus, šis peldošais baseins, kas nav nekur citur Latvijā, un man liekas, šī sezonas tas lielākais jaunums ir pieejamības infrastruktūra cilvēkiem ar kustību traucējumiem, kas arī, nu, diemžēl pie mums vēl ir tāda ekskluzīva vieta, lieta, kas ne visur ir. Jā, faktiski es uz vienas vai, nu, varbūt abu roku pirkstiem saskaitāms tādas vietas Latvijā. Darbību pilnā apjomā atsākus arī renovētā bijušās glābšanas stacijas ēka. Arī tai pieguļošā teritorija ir sakopta un labiekārtota. Jau pirms kāda laika šajās telpās sāka treniņu sairētāji, bet sākot ar vasaras sezonu, pieejamas arī bezmaksas labierīcības, kas piemērotas visiem atpūtniekiem. Tajā skaitā māmiņām ar mazuļiem un cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Taču ar to pludmales labiekārtošana nebeidzas. Pašvaldības komunālie dienesti un sporta bāžu uzturētāji turpina strādāt pie tā, lai atpūta Daugavpilī kļūtu arvien interesantāka, daudzveidīgāka un kvalitatīvāka. Gaidam, kad vasara tomēr beidzot iestāsies un sagatavotā stropu infrastruktūra, un to varēs izbaudīt visi gan mūsu ciemiņi, gan arī iedzīvotāji. Un šajā ziņā, protams, ir jāsaka milzīgs paldies darbiniekiem, kolēģiem, visiem, kas bija iesaistīti stropu attīstībā, jo tas ir gan redzamais, gan neredzamais darbs, lai būtu pludmalai zilais karogs. Jau mazliet paskatīsim uz priekšu, jau šajā vasarā tiks pagarināta stropu promenāde, savienojot pie Daugavpils reģionālās slimnīcas ar 18. Novembri ielu, kas vēl vairāk ļaus ciemiņiem izbaudīt šo fantastisko atmosfēru. Mēs turpinām strādāt, attīstīties, un es aicinātu visus apmeklēt pilsētas centrālo pludmali. Lai gan zilie karogi piešķirti divām pludmalēm, Daugavpilī ir daudz iedzīvotāju iecienītu peldvietu arī citu ūdenstilpju krastos. Pašvaldība veic tehnisko uzturēšanu arī vietās, kuram nav piešķirts oficiālas pludmales status. Ūdens kvalitātes paraugi regulāri tiek ņemti 12 peldvietās. Pirms neilga laika veiktās analīzes rāda, ka šobrīd to ūdens kvalitāte atbilst normatīvu aktu prasībām un tajās droši var peldēties. Atlika vien sagaidīt siltāku laiku un atcerēties, ka apkārtējās vides tīrība un sakoptība lielā mērā ir atkarīga no pašiem atpūtniekiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.